Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt rīts ir saulains, toties austrumos vēl ir visai dzestrs, un tur gaisa temperatūra svārstās ap plus 15, plus 17 grādiem. Bet diena būs karsta, gaisa temperatūra sasniegs 23, 31 grādu, un vēsāka diena ir gaidām vietām Līča piekrastē, Kolkas pusē. Laiks arī būs lielākoties saulains, tomēr vietām debesīs parādīsies kāds mākonis, kas var atnest arī īslaicīgu lietu. Arī Rīgā šodien laiks būs karsts, gaisa temperatūra sasniegs 30-31 grādu un prognozes liecina, ka Rīgā nokrišņi nav gaidāmi. Arī tālākajās dienās bez lielām izmaiņām laikapstākļos, jo laiks joprojām lielākoties Latvijā saglabāsies savs, lai arī vietām tātad varam sagaidīt īslaicīgus nokrišņus, tomēr jā, tendence ir, ka laikapstākļi lielākoties būs ar sausu laiku. Naktis siltas, gaisa temperatūra plus 15 plus 20 grādu robežās, līdz ar to vietām atkal varam aizvadīt tropiskās naktis, bet dienu laikā termometrs stabiņš pakāpsies līdz 22-32 grādu atzīmē. Un šī brīža prognozes liecina, ka, ja ceturtdien un piektdien gaisa temperatūra nepārsniegs plus 30 grādus, tad brīvdienās gan gaisa temperatūra atkal dienu laikā sasniegs 30-32 grādus un visticamāk, ka atkal sagaidīsim jaunus maksimālās gaisa temperatūras.